Tja, wenn ich da den Tag bin, ich ist YouTube's Hooligans. Eroskriptes geist Hooligans. Jo mēs vairāk daram, nu kā cilvēku grupu, nezinu, kā dzirdēšu tevis, bet nu, kā cilvēku grupu, jo mēs vairāk taisam mini akcijas, jo mēs vairāk ar politiķiem, nu runājam dažkārt asi, dažkārt ar provokācijām, ne? Bet jo vairāk cilvēki ir tie, kas saprot, nu kas saprot, kas notiek. Kas saprot mūsu mērķus, mūsu idejas. Un, un tie, kas mūs necieš, tie, kas vēlās saskatīt mūsos ienaidnieku, tie arī paliek aktīvāk. Nu, kas ir pagodinājums, tātad mēs kaut kādu efektu dodam, bet tikai mans aicinājums jums, lai jūs pārliecinātos, ka šī ir cilvēka grupa, kas dodas reāli pēdējā cīņā par Latvijas saglābšanu likumīgā veidā. Ja jūs vēlaties pārliecināties, un es saprotu, ka cilvēki ir skeptiski, viņi ir tikuši drāsti tik ilgi, un tāpēc noteikti, nu, jūs neticēsit un norādīs uz mūsu pagātnes kļūdām, katram teiksim, man notiek brīvis piemineklis sakrās Tasikam, Dombas ziedojumu mākšanā. Tās lietas, ko, nu, ko mēs neslēpjam. Ir kaut kādas izvēles, teiksim, vai tagad es taisīju tādu sarkasmu pa brīvis piemineklu, nu, iespējams, varbūt ne gluži caur mana balsas, vienkārši varbūt kādu video vai kaut sarkasmu vai kaut tādu. Bet tas varbūt bija, nu, ar tādu nedaudz pipariņu pa daudz. Un tas, ko cilvēki, kam mēs nepatīkam, jums bāzīs, nu, tas ir viņa lielākais arguments, tas ir tas, ko viņa bāzīs jums un mums acīs. Es tajā pašā laikā aicinu jebkuru, kurš grib darīt. Un, ko to jā, okay, jūs esat skeptiski, ja mums mērķis sakrīt, satiekaties un parunājiet ar mums. Vienojamies tajās lietās, kas reāli mūs vieno. Jūs varat neticēt kaut kādām tur teorijām, teiksim, ko jūs uzskatat pa sazvērstības teorijām, teiksim, mums nav jāpiekrīt pa ķīmiskajām trasēm vienam ar otru un tā tālāk. Ja, ko, teiksim, Sigis aktīvi to skaļi izpauž sabiedriski es, lai nekāptu uz citu cilvēku jūtām, mēs to tā nepieminam. Mans viedoklis tajā ir, nu, es izteicies un es nedomāju, ka tas ir vērts atkārtot, tāpēc, nu, es domāju, kad nu, ja jūs gribētu, ja jūs cerat, ka tomēr vēl ir iespējams Latviju saglābt, un jūs gribat ņemt līdzdalību, ja jūs, teiksim, gribat pārliecināties, kādi mēs esam, vai mēs esam Kremļu uzpirktiņi, vai mēs esam tiešām cilvēki, kas ir ar kaut kādu vēl mainīt, varbūt ne perfektu izpildījumu vienmēr, varbūt jā, mēs pašajam par strīpu, bet kurš nekļūdās? Nekļūdās tas, kas nedara, un tāpēc, jā, es zinu mūsu, piemēram, manas kļūdas, ja tas, kas varbūt es sākumā taisīju tos video ar tādu bravado un ar pārlieku lamāšanos. Tas viss bija arī reizēm uzspēlēts, nu tā, vienkārši, lai noturētu jūs uzmanību, jo savādāk jums nopietnas lietas, nu, neinteresē. Un tagad es, mani publika iespējams spieļēju mainās, nu, teiksim, nē, tagad skatiesim, kā tur ir to video, teiksim, statistikas demogrāfija, bet tas cits tās. Bet, nu, un arī man ir jāmainās, man ir, jo es gribu kaut ko panākt. Es esmu vienkārši ieraudzījis dombiedrus, kur varbūt jā, ok, es arī nepiekrītu katra no mūsu biedri katram gājienam varbūt, jā, bet es uzskatu, ka labāk, lai 101 cilvēks mēģina dara un kaut kāda daļa kaut vai arbelīgi nepareizi pieeja, bet un kāda ar pareizi, bet viss kopā tas vismaz beidzot liks sistēmai sākt veidot kaut kādas izmaiņas, sāks kaut ko, nu, teiksim, nu jānotiek kaut kam, nu, cik ilgi var, un mūs apliks tikai lielākiem nodokļiem, nu, cik ilgi jūs pacietīst, un, nu, es saku, nu,
pievienojieties eiroskeptiķiem, lai jūs pārliecinātos, vai mēs esam Kremļa aģenti, vai mēs esam tiešām vienkārši bariņš psihopāti, kas nekontrolē citreiz, ko viņi darba. Mūsu kasieki nav aiz ļaunas sirds, bet varbūt aiz mazas smadzenēm tajā laikā. Tā kaut kā es nezinu. Man gribētos, lai jūs tā vietā, lai askritizētu, nu teiksim, nodirstu, lai jūs dotu labs padomus, lai jūs izteiktu savas idejas, lai jūs pievienotos. Un tad jūs redzēsiet, ka mēs neesam nekāda aģenta, ka mēs esam parasti cilvēki. Man ir darbs, man ir negulētas naktis un tas man daudz prasa enerģiju. Un es par to nesūdzies, es par to nerunāju, varbūt tas ir slikti, ka es to neparādu, bet tā tas ir. Baudat dienu? Jā, lielisks laiks, vai ne? Jā. Nu, ot, es gribētu, lai cilvēki redz to entuziasmu, to vēlmeni. Es zinu, ka daudzi ir uz robežas, lai, teiksim, sāktu kaut ko darīt. Un es nedomāju neko pretlikumīgu. Es domāju, ot, ko tu vai rakstīt reāli vēstules uz vidu, knābu, visu šito te... Pa to patvaļību, pa to visatļautību, pa to bardaku, kas ir. Un ja mēs visi, teiksim, nu, ja jūs redzat, ka policists ir apstājies, nu, viņi var stāvēt, kur viņi grib, bet, nu, kā apstājies, nu, ne tajā labākajā, teiksim, veidā. Nu, tā, ka gluži, nu, ar redzam, teiksim, necieņot atpārtējiem. Pieeit, palūdzat viņam, teiksim, būt labākam darbiniekam, nu, teiksim, izaicināt sistēmu caur jautājumiem, caur vēstulēm, tas ir, lai būtu sūdzības vai priekšlikumi vai vēl kaut kas. Nu, es tikai domāju likumīgā veidā, jo mēs nedrīkstam izmantot spēku, tāpēc, ka tad mēs attaisnojam valdības spēku izmantošanu pret mums tikam vienīgi. Tāpēc cilvēkiem beidzot ir jāpastāv. Nu, jūs tiešām uzskatāt, ka tas ir normāli 180 eiro pensijas, ka tas ir normāli, ka cilvēki reāli vēl galas, jā, es saprotu, tie, kas tiešām, nu, tiešām grib, tie strādā haltūrē, bet ir dažādi dzīves apstākļi, dažādas dzīves situācijas un vietas, teiksim, tā, ka lauksnieks varbūt gribētu izrauties kaut kur strādāt tuvākajā gatavī, bet viņam reāli nav tā, no kā aizņemties un nav ceļa, ja? Nu, mums ir jāsakārto valsts, beidzot, nu nevar. Mums ir pietiekoši liela nodokļa, lai mums būtu pietiekoši daudz līdzekļu, kurus ieguldīt valsts attīstībā, bet viņus izsaimnieko visus. Nu, ja tolete Latvijā sabiedriskā var būt 8000 kvadrātmetrā, kad Dubajas tas debeskrāpis, ja cik tur 4000? Nopietni! Nu, nopietni! Nu, pa ko mēs runājam? Un tikmēr kāda tanta nevar savilgt galus, viņa nevar reāli samaksāt rēķinus, viņa ir parāda savu. Viņa jau nosplēvās, jo viņa zina, ka viņa atrāk nomirs, kā viņa atmaksās viņu. Un mēs taisam sabiedriskā tolēts pa 8 štukām kvadrātmetrs. Un nevienam neuzdod jautājums, kāpēc tas nevarēja viss būt lētāk? Kāda mārta, kāpēc ir tā tautas līdzekļu iztērēt? Jūs domājat, ka tautas nauda nav neviena nauda? Kad var tā vienkārši viņu mētāties, un kur ir tie, kas vinnē tos te konkursus? Nu, teikt, uz manīm skatās, un es esmu tas idiots, bļā, runā ar sevi, un paliek emocionāls, bļā.